Dažādu tehnisku problēmu dēļ ārpus ierindas ir jau 5 no 11 jaunajiem elektrovilcieniem, ko pasažieru vilciens salīdzinoši nesen pieņēmis eksploatācijā. Jā, vakar sastāvs, kas kursē maršrutā Salkrasti Rīga, Garciem stacijā nebija iedarbināms, un pasažieriem bija jāpavada ilgāks laiks neapkurinātā vilcienā un jāmeklē arī citi veidi, kā vispār turpināt ceļu. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens Škoda vagonka vadībā jau šodien prasīs skaidrojumu elektrovilcienu defektiem, un šobrīd esam arī ar ministru sazinājušies. Labrīt! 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 Kā nu pat arī minējām, tad šodien jūs tiksieties ar Škoda vagonka vadību, prasīsiet skaidrojums par vilcienu defektiem. Kādus risinājumus jūs sagaidāt? Ko tieši jūs prasīsiet? Jā, nu pirmkārt, jums brīži esmu saņēmis aktuālo informāciju par vilcienu statusu. Šodien līnijā atrodas 9 no 11 eksploatācijā nodotiem vilcieniem. Jau 3 no 5 vilcieniem, kuros bija defekti, jau bija salaboti, un šonakt ir salabots vēl arī 4. Paralēli, protams, notiek darbs arī pie to 6 papildu vilcienu vēlējās tehniskās apkopes, lai arī tos varētu nodot eksploatācijā. Līdz ar to kopumā process norit ļoti intensīvi, bet vienlaikus, protams, kā jūs minējāt, šodien kopā ar pasažieru vilcienu vadību tiksimies ar Škodas vadību. Ja man ir ļoti svarīgi saprast, pirmkārt, atskaidrojums par defektu cēloņiem, otrkārt, svarīgi saprast, kas ir tālākie soļi, lai šos defektus novērstu. Tādā, pēc iespējas ātrākā veidā. Un, protams, arī es gribu pārliecināties par to, ka visas šīs darbības notiek garantijas remonta ietvaros, vilciens arī saņem visas nepieciešamās kompensācijas, un, protams, ka tiek darīts viss, lai vilcieni kustētos līnijā. Bet tātad precizēšanai divi tomēr, diviem vilcieniem tie defekti nav novērsti, tiek meklēta vaina šobrīd? Nu, viens ir tas vakardienas vilciens ar pantogrāfa kļūdu un ir vēl viens, kuram tiek novērsti defekti. Bet kopumā šis demonstrē, ka salīdzinoši ātri tiek šīs tehniskās nianses novērstas. Tas, protams, ir nu, tāds dabisks process jaunas tehnikas ieviešanā, šāda veida ķibeles veidojās. Ļoti svarīgi, lai tās nepārvērtos par sistemātisku problēmu. Mēs zinām, ka savulaik Igaunijā ieviešot jaunas vilcienus bija atsevišķi tehniski defekti, kuru dēļ pat vajadzēja pārsertificēt vilcienus, tad, kad šie defekti tika novērsti. Es ļoti ceru, ka līdz tādam līmenim mēs nenonāksim, bet ir svarīgi, lai pirmkārt šī ikdienas sadarbība, lai pēc iespējas ātrāk tehniskos defektus novērst, un arī, protams, nu, lai tas viss notiek garantijas remonta ietvaros, un kas ir svarīgākais, bet tā jau ir mūsu iekšēja darīšana, lai būtu arī precīzi šie rīcības algoritmi, tā skaitā rūpes par pasažieru, tajā brīdī, kad šāda veida pārāvums kustībā notiek. Nu, lūk, tas arī ir viens no jautājumiem. Vakardienas lielos salu ņemot vērā šodien vispār ir vēl augstāks. Arī cilvēki paliek stacijā, nu labi, stacija tas vēl vismaz, bet jā, var arī mežu vidū palikt, piemēram, labi, Latvija, pieņemsim, daži var ironizēt, nav tik liela, jā, daudz, kur var kājām aiziet, bet, nu, principā, ja runājam par cilvēku drošību domājot, ja šāds sastāvs apstājas, vai tas ir tikai un vienīgi kompensācija jautājums pēc tam, vai arī tiešām šie algoritmi kaut kā, nu, jau tagad varbūt pie tiem ir darbs, ko tad darīt un kā, kādu atbalstu sniegt tajā brīdī. Jo gal galā vilcieni bija neapkurināti un bez elektrības, ka tajos pasažieri palika sēžot un gaidot. Jā, man šī noteikti ir nepieņemama situācija. Šī nav pirmā reize, un šeit ir vairāk aspekti. Viens ir tas, kad acīm redzot nedarbojās pilnvērtīgi apziņošanas algoritms, nu, tā nav normāla situācija, ka pasažieriem ir jāsēž vairākas stundas neapkurinātos augstos tumstos vilcienos, līdzīgi kā vakardien Garciem stacijā, bez informācijas par to, vai nu tad attiecīgi šis vilciens kursēs tālāk vai nekursēs, tad, protams, kaskādē veidojās sastrēgums ar vilcieniem, kas ir aiz šī vilciena, nu, vakardien vairāk nekā 5 reizes arī tika atcelts šādā veidā. Otrs, protams, ir kopējā šī, tiksim, kopējais rīcības algoritms, kā vispār sistēma rīkojās tajā brīdī, ja kāds vilciens izies no ierindas. Īpaši apstākļos, kad mums faktiski visās elektrificētajās dzelzceļa līnijās, tostarp Skultes līnijā, norit ļoti plaši infrastruktūras darbi. Gan perona būvniecība, gan Mangaļa Ziemeļblāzmas koridorā arī sliežu darbi, kontakttīkla būvniecība. Nu skaidrs, ka šie ir tādi paaugstināti riska apstākļi, kur jebkurš vilciens, kas iziet no ierindas, nekavējoties rada
nu, teiksim, sistēmā tādu pudeles kakla efektu. Jā, bet pašiem cilvēkiem, ja? Problēma novērst, tur sarežģīt. Jā. Vai ir kāds atbildīgais jau? Vienkārši vēlējos arī precizēt, lai neaizējam pārāk tālu no šīs tēmas prom. Ir kāds atbildīgs par šo situāciju šādos algoritmu iedarbināšanas gadījumos? Vai būs kāds jānosaka, jāizvēl? Kā tas pašlaik notiek? Vai tas tā? Nu, tas, ko mēs šobrīd darām no satiksmes ministrijas puses, mēs šonedēļ jau nosēdināsim pie galda ārkārtas režīmā gan pasažieru vilcienu, gan Latvijas dzelzceļu, gan autotransporta direkcijas pārstāvis. Un tad lūksim, lai šīs trīs atbildīgās institūcijas, jo viens ir pārvadātājs, viens ir infrastruktūras pārvaldītājs, trešais ir pakalpojumu pasūtītājs, lai tad vienojās par šādu veidu sadarbību, algoritmiem, apziņošanas kārtību, un kas ļoti svarīgi arī rezervas transportu, jo tā arī ir bijusi viena nu, lieta, ko es, diemžēl, esmu saņēmis mantojumā, ka faktiski sistēmā nedarbojās šāda veida rezervas transporta nodrošināšana, gan attiecībā uz vilcienu reizes atcelšanu, gan attiecībā uz autobusu reizes atcelšanu. Un tā, protams, arī rada šādas situācijas, ka cilvēki, nu, faktiski paliek neziņā drošību apdraudošos apstākļos. Bet tad sanāk, ka atbildība jāuzņemās ne tikai Škoda Vagonka vadībai, bet arī kādam no Latvijas puses, jo vilcieni tomēr netika uzreiz nodot eksploatācijā, tie tika testēti, pārbaudīti, un jūs sakat, ka sēdināsiet pie galda, tātad trīs puses saskatāt, ka atbildība ir arī Latvijas pusē, vai ne? Nu, šajā gadījumā, ja mēs runājam par to, kādā veidā Latvijas puses pārstāvi rīkojās, tad, ja ir šāds tehnisks pārāvums, nu, tā ir, teiksim, tas ir mūsu iekšējais mājas darbs. Ja viss, kas attiecās uz vilcienu eksploatāciju un tehnisko stāvokli, tur, protams, ir jāturpina cieši strādāt ar Škoda Vagonku, šeit, protams, es kā ministrs operacionālajā sadarbībā ar pasažieru vilcienu un Škodu nevēlos iejaukties, bet nu, tur noteikti notiek ikdienas, iknedēļas cieši tehniska sadarbība. Šis ir ļoti, ļoti atbildīgs process vilcienu ieviešana eksploatācijā, un tur nu, skaidrs, ka tā ir ļoti, ļoti cieša sadarbība arī ar ražotāju. Tā noteikti būtu jāturpinās. Es gribu būt pārliecināts, ka šajā sadarbībā nu, arī Škoda pilnvērtīgi pilda savus pienākumus. Nu, lūk, to mēs arī šodien pēc šīm sarunām noteikti varēsim uzzināt plašāk. Ministra Rungs vēl noslēgumā par citu vilcienu projektu īsi, par citiem projektiem pirms nedēļas tieši bija vilciena reisa Viļņa-Rīga pirmais reis arī, un patiesībā sakot arī par realizācijas iespējām atjaunot Rīga-Tartu līniju arī, ik pa laikam izskan, kā ir ar šiem diviem virzieniem, cik augstu tie ir darba kārtībā un vai varam sagaidīt kaut ko no Latvijas puses arī, no šī Igaunijas līnijas atklāšanā, piemēram. Nu, pirmkārt, liels prieks, ka kopumā mēs redzam, ka Baltijā beidzot sāk atjaunoties dzelzceļa kustības mūsu galvaspilsētām. Pārobežu pārvadājumi, kas līdz šim mēr buksējuši, nu, tad beidzot līdz Viļņas Rīgas reisa atklāšanu, nu, šis jaunais laikmets ir sāties. Un tāpēc, protams, ka arī mūsu pasažieru vilciens ļoti aktīvi vērtē šos pārobežu tirgus, ir jau izrēķināts apmēram, kāds varētu būt izmaksas, piemēram, pagarinot mūsu valdes reisu līdz Tartu, iespējams tālāk arī līdz Tallinai, tas ir apmēram pusmiljonu eiro izmaksas Valga Tartu, apmēram miljonu izmaksas līdz Tallinai. Mēs šobrīd, protams, vērtējam arī to, kā Igaunijas puse plāno rīkoties, ņemot vērā, ka Tartu arī šogad ir kultūras Eiropas kultūras galvaspilsēta. Katrā ziņā esam lūguši arī pasažieru vilcienam intensīvi nu, vērtēt to arī, kādas ir gan šīs tīrās ekonomiskās izmaksas, kādas ir potenciālie pasažieru ieņēmumi. Bet mums ir iespēja tehniski, mums ir iespēja tehniski piedalīties arī, vai tie būtu Igauņu vilcieni. Cik mums ir tas resurss vēl šīs pārobežu līnijas arī no savas puses papildināt? Vai vienā gadījumā tie ir lietuviešu biznesa projekti vilcieni, otrā gadījumā tas būtu Igaunijas puses biznesa? Nē, šobrīd mēs runājam arī par iespēju pagarināt esošos pasažieru vilcienu maršrutus, attiecīgi Valgas maršrutu, Rīgas Valgas maršrutu līdz Tartu vai pat tālāk līdz Tallinai, un attiecīgi, piemēram, Rīgas Daugavpils maršrutu tālāk līdz Viļņai, un, protams, vēl pastāv variants arī koridorā Rīga Šauļi Viļņa, nu, tas ir tas koridors, tur Jelgavu, ko šobrīd izmanto Lietuvas dzelzceļš, katrā ziņā pasažieru vilciens vērtē esošā, ritošā sastāvu ietvaros, kādas ir iespējas arī pašiem organizēt šādas pārvadājumus. Nu, katrā ziņā es šāda veida attīstību atbalstu pasažieru vilcienam arī beidzot Latvijas teritorijā piešķirts tā saucamais tiešais piešķīrums uz tuvākajiem 10 gadiem veikt pasažieru pārvadājumus. Tas iedod uzņēmumam tomēr arī tādu nu, investīciju horizontu, iespēju plānot savas investīcijas ilgākā laika posmā, kas līdz šim nebija iespējams, un tāpēc starpā arī šie projekti remzējās.
Pēdējais jautājums, kad uz to Tallinu, jūsuprāt, mēs varam aizšaut? Ja ekonomiskie apstākļi būs pozitīvi, ja radīsim veidu, kā nosakīs izmaksas, tad es ceru, ka nākamajā gada laikā arī pasažieru vilcienam vajadzētu uzsākt šādus pārrudājumus. Paldies par sarunu tik tālu. Paldies. Un šis bija satiksmes ministrs Kaspars Briškens. Redzēsim tātad dienas gaitā, kā sarunas ar Škoda Vagonka virzīsies par pasažieru vilcienu šiem konkrētajiem defektiem. Un, protams, arī nedaudz ieskicējām iespējamos savienojumus ar Baltijas valstīm.